Šodien atklāts 2,8 km garais austrumu maģistrāles posms, kas sākas Gustava Zemgale gatves un Ūnijas ielas krustojumā un stiepjas līdz Piedrujas ielai Dārzciemā. Kopumā austrumu maģistrāle ir daudz plašāks maršruts. Kopumā austrumu maģistrāle ir viss posms, faktiski sākot no Sarkandaugavas, vai pat šobrīd mēs plānojam vēl Kundziņsalas pārvadu būvēt, ja, kur ir osta, kur ir galvenokārt labā krasta visas kravas. Un tad, nu, beidzot, faktiski šobrīd viņi ir līdz Bauskas šosē. Taču sastrēgumi varētu veidoties Gustava Zemgale gatves un Brīvības ielas krustojumā, jo tagad tur aizliegts labais pagrieziens uz Brīvības ielu, braucot no Purvciema. Lai to labotu, būtu nepieciešamas izmaiņas, kurām finanšu nepietiek, saka Dome. Iedzīvotāji sociālajos medijos iepriekš uzdevuši jautājumu, kāpēc maģistrālē nav 4 joslu. 4 joslas tas ir dārgāk, 4 joslas tas ir tuvāk esošajiem īpašumiem, iespējams nāktos atpirkties vēl vienu otru trešo īpašumu, kas arī sadārdzinātu. Taču kopumā pašvaldība ir apmierināta ar pirmā pilsētas centra apveceļa izveidi. Tas ir liels notikums, tas ir principā jauna ēra, izrāviens satiksmē Rīgā, jo tagad varēs apbraukt Rīgas centru. Pirmkārt, kravas mašīnas, mēs varam atbraukt 11. novembra krastmalu, tātad gar prezidenta pilu vairs nebrauks baļķvedēji. Un arī, es domāju, vieglais transports šobrīd varēs ātrāk veikt savus maršrutus, nevis iebraucot centrā. Gandarīti arī būvnieki, jo pēc viņu teiktā pabeigti milzīgi darbi. Tas, protams, aizņēma laiku, aizņēma kaut kādas plānošanu, naudu un tam līdzīgs. Bet viss sanāca labi, jo mēs pabeidzam reāli termiņos. Darbi bija jāpabeidz šogad, lai no Eiropas Savienības kohēzijas fonda saņemtu 43 miljonus eiro. Pavisam projekts izmaksāja 73 miljonus. Nākamie lielie transporta infrastruktūras darbi Rīgā būs Dienvidu tilta 4. Kārtas izveide, kas savienos Bauskas un Jelgavas šoseju, kā arī Zemitāna tilta rekonstrukcija, ko plāno uzsākt nākamgad. Artūrs Olševskis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.